Čau! Mani sauc Arnis Ozoliņš, esmu Nike Run Club skriešanas treneris. Un šodien es jums parādīšu speciālos vingrinājumus, kas palīdz mums pilnveidot skriešanas tehniku un kopumā stiprināt ķermeni. Speciālos vingrinājumus mēs parasti iesākam ar zemākas intensitātes vingrinājumiem un pēc tam pakārpeniski pārējām jau uz smagākiem jeb intensīvākiem vingrinājumiem. Pirmais speciālais vingrinājums – palēciets. Atvarojam ķermeņa augšdaļu un viegli palēkdamies mainam no vienas kājas uz otru. Otrais vingrinājums – šķērīta jeb taisnu kāju virzīšana uz priekšu. Ļoti brīvi, viegli, bet maksimāli ātri veicam šo te atspērienu. Katrs atspēriens vienmēr jāveic pēdas priekšējās daļas, un tik līdz esam atspērušies, pūrngals ir pacelts uz augšu. Un tāpat vienmēr strādājam arī ar rokām. Pretējā kāja, pretējā roka. Trešais vingrinājums – augstsolis. Līdzīgi kā pēc mešanas priekšu, arī šeit vienmēr pūrngals mums ir pacelts un mainam kājas, bet celi iztaisnojam līdz 90 grādu leņķim. Un strādājam gan ar rokām, gan ar kājām. Veicot vingrinājumu, galvenais neesam pārāk daudz saliekušies uz priekšu vai uz aizmuguru. Turam ķermeni taisnu ar stingru ķermeņa korpusu. Ceturtais vingrinājums – sansols. Nedaudz ieliekt celi, kājas pleca platumā un lecam uz vienu sānu, pēc tam uz otru, vienlaicīgi kustinam arī rokas. Piektais vingrinājums – pēdas atpakaļ mešana. Principi tādi paši kā augstsolim, pūrngals vienmēr ir nostieps, ja pacelts uz augšu, bet šoreiz kājas mēs metam uz aizmuguri un vienlaicīgi strādā pretēja roka, pretējā kāja. Sestais vingrinājums. Turam ķermeņa korpusu taisnu un taisām krustsoli, kāja mainot uz priekšu, mainot uz aizmuguri un rokas turam līdzsvarā apmēram plecu augstumā. Septītais vingrinājums – mazais atspēriens solis. Stiepjam rokas plašu vēzienu, celis 90 grādu leņķī taisam uz augšu un vienmēr pūrngals skatās uz augšu. Un maksimāli ātri atsperamies. Veicot atspērienu, atsperamies pēc priekšējās daļas, maksimāli ātri un turam ķermeni taisnu. Astotais vingrinājums – kāpinājums skrējiens. Iesākam ļoti brīvu, vieglu skrējienu, līdz pakāpenis kāpinam savā maksimālajā tempā un distanci veicam apmēram 30 līdz 40 metrus. Cerams, ka šie 8 speciālajie vingrinājumi būs noderīgi tavā treniņa procesā. Var viņus pildīt gan pēc mūsu noteiktā plāna, gan arī jebkurā citā treniņā pie iesildīšanās daļas.